Mums ir upju ielēs, gliemežvāku pludmales, mums ir dižozoli, zelta vārpu lauki, senlējs, teikām apvīti pakalni un alas. Un mums ir ceļā satikto cilvēku smaidi un dzīves stāsti. Mēs esam bagāti, jo pašas skaistākās un vērtīgākās lietas mums jau ir iedotas. Atliek vien pavērties apkārt, to ieraudzīt, sajust un novērtēt. Akmens atrašanas ekspedīcija diemžēl prasījusi arī savus upurus. Jānis ar zaru mežā savainojas acis radzeni un izskatās, ka tur redzams koku skabargas. Jānim sāpes acī progresē, un tas nozīmē, ka jābrauc uz Rīgu, lai to ārstētu. Jā, rīts sākās pavisam savādāk. Es biju domājis, ka tā arī brauksim līdz vakaram. Es nekad nebiju iedomājies, ka šovakar būšu Salacgrīvā, ko radošu cilvēku sabiedrībā klausījos foršu koncertu. Domāju, kaut kur gulēšu, nezinu, pierobežā guļamaisā droši vien ar rodiem pilnu galvu. Bet tā sanāca, jā, kā izbakstīja gandrīz aci. Brienot pa džungļiem, meklējot vienu kultūras pieminekli un laikam būs jābrauc tomēr uz Rīgu, izķeksēt ārā skabargus no acis, lai neiemestos infekciju un lai varētu citreiz doties atkal tālāk. Bet tā baigi forši bija, interesants ceļš bija un pāris reizes norāvām uz muti, laikam katrs, jā. Tā kā forši, man patika emocijām bagāta diena. That's life. Yeah. Mēs ar Renāru un 1836 komandu izbaudām lielisku saulrietu jūras krastā un iekārtojamies palikšanai netālajā viesu namā Bērziņa, kur ģitāras skaņu un dziesmu pavadījumā viena no gada īsākajām naktīm paskrien nemanot. Pārpasaulīgais moments Amerikā. Es Latviešu centrā Indianapolē spēlēju, tur Daugavas vanaga pilna zāle bija. Spēlēju savu koncertu. Savas dziesmas plus tautas dziesmas. Un vēl dzējoļus savus pa vidu palasīju. Vajag interesanti bija, ka pēc tam 75-85 gadīgi cilvēki nāk teikt, jaunais cilvēki, kur jūs nopirkt jūsu dzējoļu krājumu? Ļoti labi saku. Jā, es spēlēju, kad koncerta 3. 4. dziesma. Un es saprotu, ka tur zālē ir cilvēki, kuri ir šādam stāstiem gājuši cauri. Un vienkārši, un es spēlēju, man vienkārši visu mati stāvu gaisā uz rokām vienkārši un tā, un tās beigas arī tā, un izskan tajā zālē ir tāds vienkārši kaut kāds tas mirklis sastingts, tas kaut kādām 2-3 sekundēm, 5 varbūt. Bet tas liekas, tas sekundes tik tādas, kad viņas apstājās tā lēni tā laika. Un tad aiziet tālāk.
brīnišķīgi. Sauli pamodinājuši, paši dodamies gulēt, lai uzkrātu spēkus nākamajai ekspedīcijas dienai. No rīta pošamies, lai turpinātu vakardienu iesākto. Gaisā jau jūtama tveica, un brauciens līdz Lodes pagastam paskriedna zāļu pļauju piepildītos smaržu reibonī. No Lodes mums izdodas atklāt meža taku, kur izved uz P17 ceļa pie Unguriņiem. Ceļš slavens kā viens no Baltijas ceļa posmiem. Kartēs dubļainā meža tehnikas izdangātā taka nav uzrādīta. Tā atbilst visiem enduro standartiem un ar attiecīgu tehniku ir izbraucama. No Unguriņiem gar pašu robežu braucam Pīkas kalnu virzienā. Tas varētu būt augstākais kalns pierobežā Ziemeļvidzemē un varbūt pat visā Latvijas robežas teritorijā. To meklēdam iebraucam Oliņu mājās, kur laipnā saimniece Anita labprāt izstāsta mums ceļu un aicina cienāt ar kafiju. Anita pati jaunībā bijusi aktīva motobraucēja, ar Išplaņetu kopā aizvadīti 16 gadi. Ir braukts ar mocīti? Tā nē, bet no tā laika 16 gadu nav braukt. Ar Remku vai ar Mīnsku? Nē, ar Rīžu. Ar Rīžu? Un labāk svādi vēl pie tām. Mums nav nekāda ciemu kukuļi. Man nevajag ciemu kukuļus, es ar kafiju ciemu. Labi. Lieliski. Anita viena pati apsaimnieko 20 hektārus aramzemes un 10 piena govs, slaucot tās ar rokām. Cik jūs izslaucat dienā litrus? Tā no tām divām pagaidām ir 40 pa dienu. Tas ir ļoti labi. Tas ir labi. Gruzijā es biju, tad tur cilvēki priecājās, viņiem 25 litri govie. Tad tā ir rekord govs. No, kad tikko nāk uz slaucumu, tad man ir 25 no katras. Pat pāri. Tā tiesa jādod teliņām ir suņuks agrība, kaķīts agrība, ruksis arī grība. Un kā te tagad pienu var nodot? Var. Man brauc garām piena mašīna. Šitas ir pienceļš, liela piena mašīna, ka izbrauc. Tad tas vismaz ir sakārtots, ir jēga kaut ko darīt, jā? Nu jā, kamēr brauks, tikmēr darbosies, ja nebrauks, arī darbosies. Tas ir mājas policists. Nē, mamma. Šeit ir Naukšēna akmens, uzraksts ir Naukšēni. Un ko tas nozīmē? Kāda reize, kur jūs garām braucat, Lāriņiem bija. Jūs tagad nebraucat, ja jūs atraucat uz manu pusi otru, būs tāda māja, es tā pagriezinu, ka jūs pagriezīsieties pa labi. Un tur bija ķieģeļu ceplis, un tas jau no tiem laikiem, no Ulmaņu laikiem ir. Naukšēna slavenais ķieģeļu ceplis. Jā. Jums kas tik nav Naukšēnos ķieģeļu ceplis, arī vīndarītā es dzirdēju, Jā, nu tas ķieģeļu ceplis vairs nav, vīndarītā ir centrā. Jā. Nu, kā labs vīns tur darās? Nu jā, kam garšo. Jā. Saimniecībā palīdz vilku sugas suns Huberts, kurš noķēris 17 jenotus un 4 lapsas, kā arī Runcis Barons. Vīrs, kurš nesen aizgājis citā saulē, bijis viens no Rujienas motoklubu biedriem un regulāri piedalījies motokrosos. Armijā viņš dienēja ar motociklu izlūku komandā, jā? Jā, Destā. Tad bija 3 gadus viņš dienēja vēl, jā? Jā. Nu, pasties, ka uz kādu jaunu mocīšu ticis, ne? Un ar tankis ķiver galvā. Nu, bet, protams. Un tas ir Rujienas trasē viss Jā. notiek? Jā. Labs.
Anītas kundze, izstāstiet, kā šajā pusē sauc šīs ogas? Mūsu pusīte ir augšēna pusīte, viņas sauc par murakam, otrs vārds ir šķovenis un trešās ir lācenis. Mazie bērni jau kā lācenis vairāk pazīst, jo lācenis šīs ogas ļoti garšojot. Un tās jūs purvā lasīts, ja? Jā, tepat. Mazliet pilns kilometrs no manis. Liela raža. Nu, diezgan. Purviņš nav liels, bet raži diezgan. Un brauc no Rūjenes un viss te brauc cilvēki. Uz jūsu purviņu, ja? Un mans viņš nav, viņš te vietējais. Es domāju, ka jums pašai savs purviņš ir. Un tur ir odzes arī tai purviņā. Nu. Par dzīvi Anita nežēlojas, ir dzīvespriecīga un pārliecināta, ka katrs Latvijas laukos var atrast darbu. Tikai nevajag sēdēt uz krāsnes un bieži skatīties televizoru. Motociklis šitā te dod roku. Tā, vīzi prom ir. Puisis aizbrauc tālēs zilajās. Pirms Pīkas kalna mūsu ceļā pārsteidz spēcīgs negaisa lietus, vienā mirklī izmērcējot līdz ādai. Laiks apstājies, prāts atbrīvojies, gars piepildies. Nu, ko vēl vairāk vajag, pasties, kā mēs paspējām. No šitā gāziena noslēpties un atrast pilnīgi nekurienē atkal mājas un jumtiņu virs galvas. Drusku dabojām bāzienu. Pa pielījušo, mālaino taku lēnām uzbraucam virsotnē, no kuras pavaras iespaidīgs skats uz Vidzemes augstieni. Kalna nosaukums cēlies no Pīku mājām, kuru paliekas redzams kalna dienvidu pusē. Kalna galā arī atrodam robežzīme vai kupica no cara laikiem ar atzīmēm tajā. Dīvaini gan liekas tas, ka puste tik mūsuprāt svarīgā kultūra vēsturiskā objekta ir ciniski norakta, atstājot vien izstrādātu karjeru, kas nolēmta Tusku kalnu pakājē. Tagad dosimies uz slavenajiem Naukšēniem. Lūkosim apraudzīt, kā tad Naukšēnos darina vīnu. Pa interesantu līkumainu zemes ceļu nokļūstam Naukšēnos, kur iepazīstamies ar vietējo vīndari Jāni Bauni. Paceļam augstāk šo? Jā, aizpagājušajā gadsimtā lielākais kroks Naukšēnos. Jā, tad vēl bija. Bet tad padomu laikos šitien bija noliktavas, garāžas, tāpat tās remontēja traktors, mašīnas. 14. gadā tad sākām taisīt vīndarītu no viena gala. Interesanti, ka Jānis atjaunojot tiltu krogu, kur tagad notiek vīna ražošana, izmanto vecos Naukšēnu cepļu ķieģeļus. Jānis pārņēmis uzņēmumu Naukšēnu vīnu darītavā pirms 2 gadiem un ar pārliecību raugās nākotnē. Ir vēl ar vietā vispār slavenā Naukšēnu diskotēka notiek?
Šeit jau notiekās. Zaļumdāles tāpat tās notiekās pa vasarām. Bet notiek. Un ļoti daudz vispār šajā apkārtnē ir apkaimē, ko redzēt, ko skatīties. Ja māk sameklēt, tad jā, noteikti. Jā, ir daudz vietas, piemēram, kad nemaz vietējie nezina. Ka jūs mastīties Vindarī tev? Jā, protams, ļoti mums interesē. Tā viss sākās ar šitādām. Piemēram, stikla burkām pagrabā. Tēvs viss aizsāk pirms kaut kādiem 10 gadiem apmēram. Sāk taisīt, sāk veidot savu ābeļdārzu pa visu Latviju. Arī brauca, kā jūs tagad savāc 30 dažādas paradīzes ābolīšu šķirnes un pavairoju un stādīja dārzi. Un tad nākšanos, jā, visā Latvijā vai pat Baltijā lielākais paradīzes ābolu dārzs ir pirmais no kreisās svarīgākais, par ko visi cīnījās. Šis Naukšēna mājas viņas pirmā vieta Vindarī tev vērtējumā. Jā. Pārējie tā kā uz mucām, jo viņas tur tā šitā vienīgā muca? Ir vēl. Ir kaut kāda pagraba, kur viņas atrodas tev? Būs. Pagrabs ir. Tu arī varēsi medlēties apskatīties. Naukšēna vīndarītava tagad var lepoties ar labiem panākumiem valsts līmenī, pārņemot stafeti no alus darītavas, kuri bijusi slavena līdz pagājušā gadsimta 70. gadiem. Ulmaņlaikos ledus pagrabs bija nozīmīga alus brūžu daļa. Tajā visu vasaru uzglabāja ziemā no Rūjas upes atvilktos ledus gabalus. Vakar pļāvu šitam, zināju, bet arī šito piebeidzu. Tādus lūk veiksmes stāstus mēs satikām šoreiz Latvijas ziemeļu pierobežā un ceram, ka tie turpināsies.